Tas nesanāca, kā es biju plānojis. Labdien, visi fanfeisti, visi skatītāji! Gaming videoklips pēc ilgiem laikiem. Kurš to būtu domājis? Un nē, nebūs ne Resident Evil, nebūs ne horror game, nebūs ne shooting game, nebūs ne stratēģiju spēles, nebūs nekas tamlīdzīgs, bet būs kaut kas cits, kaut kas, kas palīdzēs attīstīt smadzenes. Kas tas būs? Šis. Bam! Vai tu esi gudrāks par piektklasnieku? Šodien es šito uzzināšu. Jo man ir aizdomas, ka es neesmu. Shoutouts, protams, LV Jaranam. Nu, šo spēli, par šo spēli LV Jarans ieminējās streama laikā. Vienkārši nekas netika realizēts, un šī spēle ir stulba priekš streamiem, man liekas. Bet man liekas, ka šī spēle ir ideāla priekš videoklipiem. Tāpēc sakiet paldies man, Kasparam, par improvizāciju un par to, ka man šis vispār bija, paldies Dievam, saglabāts kaut kur. Paldies, Kaspar! Tad, kā zināms, tad, ka jūs pabeidziet universitātes un vidusskolas, ja, un tamlīdzīgi, daudz cilvēku piekritīs man, ka jūs bieži vien aizmirstat par to, ko jūs mācījāties. Tikai viss, kas jums paliek prātā, ir jūsu mīļākās mācības un tamlīdzīgi. Man tās personīgi bija bioloģija, man tās bija geogrāfija. Es varu likt astronomiju klāt, bet to es tā kā vairāk uzzināju pēc skolas mācībām un tamlīdzīgi. Bet burtiski tās ir manas mīļākās veselības mācības vēl arī. Tās ir tās, kur es varētu kaut ko pierādīt. Un kur vistraģiskāk? Paldies Dievam, es ceru, ka te zīmēšana nebūs, jo man zīmēšanā vienreiz bija divnieks. Un matemātika. Tās bija tās divas lietas, kas man vispār nesanāca. Vēl ķīmiju var ielikt iekšā. Es esmu gatavs provēt. Man nav ne mazākās nojautas, kā es šo pierādīšu, kas te notiksies, kāds princips ir. Bet ko es saprotu, ka šī spēle ir angļu valodā. Tātad tas nozīmē, ka es visticamāk jums tulkošu lietas. Saprotiet? Tāpēc jūs neuztraucieties par to, kur ir angļu valoda. Es centīšos jums palīdzēt, lai jūs arī saprotiet. Un ja kas, rakstiet komentāros, vai jums patīk šis videoklips, vai jūs gribat vēl kaut ko šitādu redzēt, ka Norberts filmē, jo es palasīju te, ka tie 6000, pār 6000 dažādiem jautājumiem, tāpēc šitā spēle var pietikt fucking gadiem, sērijām, epizodēm, filmām, visam. Mēs varam taisīt veselu kanālu, kas balstās uz šito spēli. Tātad, izvēlies savu game mode, tātad, ko mēs spēlēsim, eksāmenu mode vai study mode, tātad, vai tu esi gudrāks par piektklasnieku viens spēlētājs un pilna spēle solo vai ar draugiem, nu mēs ņemsim uzreiz eksāmenus. Mēs ņemam uzreiz eksāmenus, jo es gribu pierādīt, ka es esmu gudrāks nekā piektklasnieks, man neko cits nevajag. Tātad, es izvēlies savu galdu, skolas galdu, tātad, standarta gameris, labākais draugs, labā mamma, free range footers, es neesmu nekāds footers, ko? Vecākā māsa vai vecākais brālis, fussy baby, tātad zubris, tātad klases clowns, vai nu, es godīgs esmu standard gamers. Man personīgi liekas, ja es tagad mācītos skolā, es būtu šitas, bet paldies Dievam, ka es nebiju, jo tad es nebūtu vispār bijis, varējis pamācīt, tāpēc es arī skolā biju gamers, tāpēc es būšu šitas. I hope you're ready for the pop quiz. Es esmu gatavs. Šis ir Tedijs. Šis ir tā kā vadītājs. Kas man būs jādara? 11 jautājumi. Man būs jāizvēlās tēma. Tātad es varu izmantot trīs papildies, pēc es varu nokopēt klasesbiedra darbu, paprasīt klasē un jauns jautājums. Skaidrs. Okay, viena nepareiza atbilde un es lidoju ārā. Un pēdējā jautājumā es būšu vien bez papildu iespējām. Pirmā klase, fu, tātad. Katrs jautājums 100 punkti. So, your classmate for the grade is... Klases biedri? Man nevajag klases biedrs. Skip classmate presentation. Spiežam skipojam. Sociālās zinātnes, lasīšana, matemātika, dabas zinātnes. Mēs ņemam pat taisno dabas zinātnes, brāļi un mās. Nu ko, pirmais jautājums? Which shares its name with what body part? Ears. Noses. Legs. Standard gamer. Choose your answer. Oh.
Oh my god! Tātad kukurūza aug ķipa tajā... Nu, es nezinu, es nevaru, šito es nevaru iztulkot, ka kukurūza auga... Ausis... Deguns... Kājas? Man jau vajag papildies vai pirmajā jautājumā, karoče. Nu ko? Es ņem... Oh my god, man liekas vajadzēja ciko ņemt. Oh my god. Es jau pirmā jautājumā nezinu, es reāli nezinu, ka viņš jau kājās, kukurūza kājas? Tātad. Dandelion. Dandelion, man liekas, bija pienenes. Pļāviens, seeds. Vai pienenēm bija seeds? Es nezinu. Bet es teikšu true. Es nezinu. Oh my god, full, let's go. Tā bija cūcen. Bez meliem. Tā bija cūcen. Mēs skiposim to klases biedru, ķipa, ziniet, jo tur to klases biedru, ķipa, jautājumu, tamlīdzīgu klases biedru jautājumu. Mums tas neinteresē, mēs pat taisnu ejam uz jautājumiem. Tas ir viss, kas mums ir svarīgākais šajā spēlē. Tātad, otrais jautājums, tātad, pirmajā klasē, kurš ir, reku, visas kategorijas, kādas ir nākamajā, tātad, math, spelling, measurements, vocabulary. Mēs varam ņemt spelling, ja godīgi. It īpaši angļu valodā te varētu saiet. Jo angļu valoda bija ļoti labs priekšmets. Kvalitatīvs. Cik daudz burti ir vārdā, kas nozīmē runāt maigi, tātad whisper, čukstēt, tas nozīmē. Whisper angliski. Dubultvē. H. H. I. S. P. R. Septiņ. Viss easy. Šis easy. Bez čakarēšanām. Septiņi. Ir septiņi, nav sarotās. Es esmu ready. Es pierādīšu. I'm that. I'm it. Davai. Es esmu gatavs. Two host show. Jauns host. Neinteresē. Es skipojam. Tālāk. Tātad ziniet, ko mēs tagad ņemsim? Mēs ņemsim lasīšanu. Oh my god! Kā lai es šo vispār zinu? Šarlotes tīkla, es kaut ko atceros, ko... Oh my god, man liekas, pagais var pie katra jautājuma papildiespēju. Jautājiem klasei. Nu ko klasa domās? No one, I see. And who thinks it's Thomas? I know it's the second one. So who thinks it's Wilbur? The answer is the last one. Viss, paldies, sīke. Atbilde ir Wilbur. Es to zināju. Paldies, sīke. Viss ir. Skīpojam uz nākamo, jo man liekas, šis vidiks būs mega ilgs. Man liekas, man ir jāņem matemātika pēc iespējas ātrāk, jo piemēram, man iedos sestās klases matemātikas jautājumu, es uz to neatbildēšu. Jo es nesen biju, uz savas māsas meitas dzimšanas dienu. Tur skatījos savas māsas meitas kladē, viņa iet sestajā klasē. Un es neko nesapratu. Tāpēc man liekas, ir jāņem matemātika pēc iespējas ātrāk. Galvenais ir papildi iespējas arī, tāpēc jādara tas, kas jādara. Pagai. Ko tik īzī? Ja Tonijam ir 3 cepumi, viņš dubulto to skaitu, cik viņam tagad ir. Ok, nu šis bija pārāk īzī, bet tas labi. Nu, ok, šis bija pārāk īzī. Es viņš teicu, jā. Viss, nākamais jautājums. Ja kas es tur skīpoju, tur tos jaunā klasesbiedra iepazīstināšana, tad tur atkal nomainījās vadītāji. Tās daļas es laižu garām, lai ātrāk videoklips iet uz priekšu. Jo tas mums nevienam neinteresē. Man personīgi tas neinteresē. Viss tie sīgie, ka jē! Trešā klase mēs varam pamēģināt sociālās zinātnes. Neko, Meksika? Francija atkrīt. Red, white and
Īrijai nav sarkans, tā ir Meksika stabila. 100% questam. Geogrāfija bija mans labākais punkts, brāli. Geogrāfija bija mans labākais punkts, es biju... Bija divas mācības, kur es gāju uz šito ten... Uz olimpiādi. Angļu valodu un geogrāfiju. Tātad vārdi, kuriem ir rakstās identiski, bet viņiem ir citas nozīmes un izrunas, ir zināmi kā heteronīmi, sinonīmi vai homonīmi. Jop tvaju maķirārā! Tas nav sinonīms toči, tas ir viens no šiem. Es reāli, man latviešu valoda arī nebija tā labākā, nu šitā ir angļu valoda, bet tāpat tam latviešu valodā princips ir tas pats iekas. Mēs šķītojam? Ko tu? Es vairs nevaru izmantot. Es domāju, man katrā jautājumā ir papildu iespēja. Un es izmantoju papildu iespējas jau pirmās klases jautājumā, ko tu līdē. Es minēšu. Oh my god, es izmantoju papildu iespējas pirmajā jautājumā, pirmajā klasē. Oh my god, tā bija cūcena. Tā man bija 50-50. Pagaidām man liekas, man nevajadzēja pabeigt pat otro klasi, man vajadzēja papildu iespējas un man vajadzēja reāli minēt šajā pēdējā. Bet skatāmies reāli, mēs daudz esam pabeiguši, izdarījuši svarīgus darbus skolā, nezinot kaut ko, bet liekot uz cūceni. Jā, es ceru, ka geogrāfija būs pēc iespējas vairāk nākamajos jautājumos, es ļoti ceru. Literatūra, oh my god, oh my god. British author wrote the novel A Christmas Carol. Charles Dickens. Lewis Carroll. George Eliot. So, Ava, how does that sound? Pajautās viņai. I see. Tātad viņi neko nezin. Paga, viņi neteiks, es gaidīju, ka viņi man teiks atbild. Vieni, man liekas, es esmu dzirdējis šito, bet es neesmu dzirdējis ne šitādi, un papild... Oh my god! Oh my god, es gan iztērēju papildu iespēju pēdējo, un tā ir vissliktākā papildu iespēja galvenais, tas ir vistraģiskākais. Es būtu zinājis, es nebūtu izmantojis labākās papildu iespējas. So, Ava, could you help with this? I think I might know. Got it. Bet tad pasaki? Bet kāpēc tu man nesaki? Man vajag Vienīgais, ko es esmu dzirdējis. So, the correct answer is... Charles Dickens. Yay! You're correct. You get 250 points. Ok, jūs jau nefilmējat šito videoklipu, jums tā neviens, jūs neapsmies neviens, ja jūs nezinājāt atbildes, jūs neviens neapsmies, man tā apsmies, man tā redz, oh my god, ziniet ko, ir pakaļā, jo matemātika ir, tas ir, bet trešajā klasē bija reizināt, varbūt var pamēģināt, tātad cik grādi ir visiem iekšējiem leņķiem, square bija kvadrāts. Square tātad kvadrāts, tātad ir kvadrāts, jā. Iekšējiem angles. Tātad paga, ar reku man ir šitāds. Tātad rekur man ir šitas. Tātad šitas ir 90 grādi. 90, 180, 270, 360. Šis ir 90 grādi leņķis, šis ir 90 grādi. This is a really tough one. Nevar būt. Your answer is locked. Yeah. And that makes the answer 360 degrees. Oh my god, let's go! Let's go! Fuu. Man matemātika un zīmēšana ir vienīgās mācības, kur man bija... Nesekmīga. Semestra atzīme vienreiz. Which of these plants would be considered herbaceous, meaning their stems die back to the ground and regrow each year? Peach. Pine. Peony. Standard gamer. It's your chance to answer. Oh my god.
Varbūt kāds nesaprota jautājumu. Jautājums ir sekojošs. Kuram no šitiem augiem, ķipa, viņi nomirst katru gadu un katru gadu atauga no jauna? Tas nevar, tā nevar būt priedi, jo priedis nenokrīt līdz stumbram un neataug. Es nezinu, kā persika aug. Un peonijas, nu tas ir tā kā puķis, bet... Nedu laikam? Es nezinu, kā persika aug. Es vienkārši nezinu, mums Latvijā fucking nav persika. Nezinu. Nu, ko tu man pateiksi? Apa, kāpēc tu man nesaki, ko man šis dod, ja tu zini? Es teikšu peonī, tas ir vienīgais loģiskais, tas ir vienīgais loģiskais. So, the right answer is... Peony. That means... Nu, es pat nebrīnos, tas ir vienīgais loģiskais. Tā, nu ko cilvēki? Tātad, piektā klase, man liekas, šis ir otrais piektās klases jautājums no katras klases pa pieciem. Tātad, bet man liekas, es varu šitajā izmantot papildu iespēju, jo pēdējā man neviens nekad nekur nepalīdzēs. Tātad, man jāizvēlās kategorija un es izvēlēšu šajā kategorijā. Mēs izvairāmies no tā, ko mums nevajag dzīvē. Tāpēc mēs ņemam. Rakstība. How many times does the letter E appear in the spelling of the following word? Pasteurize. Pasteurize. 1. 2. 3. Es nezinu, ko es dzirdu. Viņš saka pasteurize garo A vai pasteurize. Latviski ir pasteurizēts piens. Bet pasteurize. Pasteurizēt savu angliski. Pasteurizēt, pasteurize vai pesterize. Nu ko? I'll say the question again. And we... Ko viņi teiks? Man ir pēdējā papildu iespēja. You've picked a cheat. Pēdējā papildu iespēja. Chosen to copy directly from your classmate. Let's hope they got it right. So, Halima, what is your answer? I choose the last answer. The last answer. That's 3. We've locked you in. We'll see if that's the right answer. Man nav izvēle, izvēlēties pat. Is... 2. Good try, but that's the wrong answer. Viņi man pievīl! Es būtu teicis 3! Unfortunately, you were not smarter than a 5th grader. But we'd love to have you again really soon. Let's see what that did to the final scores. Congratulations! You were incredible! Viņa mani pievīla! Es gribēju spiest 3. Bet ņemot vērā to, ka man vajadzēja iztērēt pēdējo papildu iespēju pirms pēdējā jautājuma, es izvēlījos principu pēc kopēt. Es nesaprotu, kāpēc viņi neļāva man izvēlēties, paskatīties, ko viņi uzrakstījus, un izvēlēties savu atbildi. Nē, ja godīgi, es neesmu vīlēts, ja godīgi, es esmu priecīgs, jo lietas, pa kurām man bija jāzina, es zināju, un beigās man pievīla kaut kāda sīkā, kas neko nezin. Skatāmies reāli. Tātad, cilvēki, ja jums patīk šis videoklips, uzspiediek to laiku podziņu, karoči, mēs šito varam turpināt un turpināt, jo es varu pierādīt, ka es esmu gudrāks. Un ja kas te var sacensties? Te var fucking sacensties. Mēs te varam filmēt divatā videoklipu, mēs varam filmēt ar ķipa viesiem kopā, tāpēc jums patīk uzspiedu laiku iekšķi komentāros. Vai jūs zinājāt šito pēdējo jautājumu? Jo es zināju. Tātad no 11 jautājumiem mēs tiku līdz 9. Un ir jāuzmina pilnīgi visi. Tas ir bišķiņu, tas sāp, tas sāps. Sirdī bišķi iedūr. Kā itā, nākamreiz es redīmošos, nākamreiz mēs sacentīsimies. Bet nākamais videoklips būs tikai tad, ja jums patīk šitas. Tāpēc es saku vēlreiz, uzspiediet laiku, nošērojiet šito vidīki, pieabonējiet kanālam, karoče, un respektu un pīs, ka skatījāties, jo, es esmu bēdīgs.